Pagājuši 7 gadi kopš ir realizēts Rīgas ielas rekonstrukcijas projekts, taču pa šo laiku dažās gājēju zonās bruģa virsme jau ir sabojāta, kas nekādā veidā nerotā kopējo pilsētas galvenās ielas skatu. Tāpēc šogad ir ieplānots veikt Daugavpils centrālās ielas remontu. Šogad mums ieplānota budžeta darbi, kas ir paredzēti pa posmiem nomainīt Klinkera brūgi Rīgas ielā, posmu no stācijas ielas līdz Cietokšņai ielai. Tad pavasarī tas posms tiks atpsikots. Tie posmi tur, kur ir nepieciešams Klinkera brūgi remonts, viņš būs iezīmēts, tie apjomi tiks aprēķināti, kā arī papildus tiks aprēķināts apjoms granīta brūgiem, kas iet no pamalām, un mēs noslēgsim līgumu, lai veiktu to remontu pirms jau pilsētas svētkiem. Ar pavasara iestāšanos komunālās saimniecības pārvaldes darbinieki vēlreiz pārbaudīs gājēju zonu no stācijas līdz Cietokšņu ielai. Vēlāk pēc pārbaudes rezultātiem komunālo dienestu speciālisti noteiks visproblemātiskākās ceļa virsmas vietas, kuras nepieciešams atjaunot. Remontdarbu ietvaros tiks nomainītas arī salauztās granīta flīzes, kuras ir izklātas Rīgas ielas abās pusēs. Ielas remontdarbi ir jāpabeidz šogad.